Šovasar jau piekto reizi norisināsies trīs bumbu spēles, kurās visi aktīvās atpūtas cienītāji varēs mēroties spēkiem trijos sporta veidos – minifutbolā, strītbolā un pludmales volejbolā. Arī šogad trīs bumbu spēļu noris un izspēles princips lielākoties paliks tāds pats kā iepriekšējos čempionātos. Vienas komandas sastāvā varēs startēt septiņi spēlētāji, kurus spēļu laikā nedrīkstēs neaizvietot, ne nomainīt. Un spēlēs uzvarēs tā komanda, kas iegūs mazāko punktu summu visos iepriekš minētajos sporta. Minifutbola sacensības norisināsies 30. jūnijā un 2., 7. un 9. jūlijā Olimpiskā centra Ventspils minipiča laukumā. Savukārt strītbola mači 14. un 16. jūlijā tiks aizdīts stāvlaukumā pa Olimpiskā centra Ventspils basketbola halas ieejas. Pludmales volejbols norisināsies 23. un 25. jūlijā Ventspils pludmalē. Plašāka informācija par trīs bumbu spēlēm pieejama ekrānā redzamajās mājaslapās vai rakstot uz e-pastu trīsbumbuspēles@inbox.lv vai arī zvanot pa tālruni 26118232. Pieteikšanās sacensībām notiek līdz 16. jūnijam ieskaitot, bet 18. jūnijā 2019. Olimpiskā centra Ventspils basketbola halas preses telpā paredzēta komandu pārstāvju sanāksme. Trīs bumbu spēļu 2015. gada čempionātā piedalīsies tās 16 komandas, kas pirmās iesniegs pareizi aizpildīt pieteikumu anketu, sūtot to uz iepriekš minēto e-pastu.